Re, viss ēters ir te! Valsts akciju sabiedrība Latvijas dzelzceļš saņems valsts dotācijas, kas būs 10 miljoni eiro. Tā šodien raidījumā Rīta panorāma sacīs satiksmes ministrs Tālis Linkaits. Ministrs sacīja, ka valdība šodien slēgtajā sēdes daļā tiks iepazīstināta ar 4 iespējamajiem situācijas attīstības scenārijiem. Katrs no tiem paredz dotācijas no valsts, lai dzelzceļa infrastruktūra varētu funkcionēt. Tajā brīdī, kad sākās karš Ukrainā, bija skaidrs, ka dzelzceļš būs viens no tiem, kas cietīs visvairāk. Un arī tika veikt aprēķini par to, kādas sekas varētu būt, ja mums vispār šeit nolaižās dzelzs priekškars un nenotiek kravu pārvadājumi ar mūsu kaimiņu valstīm. Kā es teicu, sliktākais nav noticis. Tā ir informācija, kas ir ierobežotas pieejamības. Varu teikt, ka tie, protams, ir 10 miljoni eiro. Kas desmiti ir. Vai simti? Tie ir 10 miljoni eiro, kas katrā konkrētā situācijā būs jāpiešķir. Sarunā ministrs apliecināja, ka Latvija ir saņēmusi nepieciešamos 600 vagonus no Krievijas. Par situāciju tranzīta nozarē kopumā Linkaits teica, ka pat laban novērojams pieaugums, piemēram, kravu pārvadājumos, tas esot 13%.